So you guys are trusting multiple different there's multiple different hold on. Love it. Kāpēc tas mašīnas ir ļoti stāvs?
Jās, nedaudz tāds. Nu, kas es vēru tik jau? Nemīt, atrādīt. Es tev to vīkuru man tu patrādīt. Nu, aš jau priekšu, ka O, kas parā atgies. Nu, Thank you.